Mēs esam šobrīd. Mēs esam šeit, Straupē. Turpinām ceļojumu Vidzemē, Gaujas Nacionālā parka teritorijā, un esam Straupē. Mūsu šodienas izpētes vieta, kā mēs paši to esam nosaukuši, neatklātā Vidzemes turisma pērle Lielstraupes pils. Kopš 13. gadsimta pils piederēja baroniem von Roseniem, kas tajās saimniekoja līdz pat 1939. gadam, un tas šo vietu padara unikālu. Tas ir viens no retajiem īpašumiem Latvijā, kas vienas dzimtas rokās atradies vairākus simtus gadu. 60. gados pilī ierīkoja psihoneiroloģisko slimnīcu, kas te pastāvēja līdz pat 2018. gadam. Tie ir tāds gadsimtu mikslis. Man šķiet, ar to tā pils arī ir interesanta. Interjers šobrīd ir no 100 gadus vecs, tāpēc, ka 1905. gadā pils pilnībā tika nodedzināta, un reti jau kura pili tā atjaunoja. Un te arī tā Rozena mīlestība pret to savu vietu, ka viņi burtiski plikos mūros atkal iedvesa dzīvību un atjaunoja pili. Tātad šī gadsimta vēsture, pagājušā gadsimta vēsture un pagājušā gadsimta beigu un šī gadsimta sākuma vēsture, kas saistās ar Straupes narkoloģisko slimnīcu. Šobrīd rūpi par pili uzņēmusies pašvaldība un vērsi durvis apmeklētājiem, un nesenā slimnīcas vēsture vēl šeit ir jaušama. Slimnīcas laiks ir, par to daudz arī interesējās tieši par slimnīcu, gan nāk arī brauc šeit arī cilvēki, kuriem kādreiz dzīve ir bijusi saistīta ar šo vietu, viņu radinieki brauc. Jo viņi jau patiesībā nav nekur vairāk redzējuši kā noteikti nodaļu, noteikti palātu. Ja? Nav bijuši tornī, nav bijuši pagrabos, nav bijuši uz terasēm. Un tad pilnīgi jaunu skatu skatās to ēku, jo šobrīd tiešām ēka viss ir pilnīgi vaļā. Un tas dzīvais stāsts ir savukārt citiem, kas slimnīcas laiku nav redzējuši, ir detaļās atsevišķās. Palātās ar uzklātajām gultām, ja, ir nestuvēs, ir dažāda medicīniskā aprīkojumā. Atslēgas vieta ir biblioteka. Ja atbrauksiet uz pili, tad arī noteikti iesakām doties izaicinājumā atrast ceļu uz pils torni. Tas ir brīnišķīgs veids, kā ejot caur telpām, izzināt un iepazīt pils vēsturi gadsimtu gaitā. Jāni, vai tu zini, kur mums jāiet? Tā šitan ir slimnīcas daļa, vēl redzams. Tā, šī ir, man liekas, unikāla vieta, tā biblioteka un tā aura, kas šeit, šī, man liekas, ir tā vieta, kur parādās tā pils sajūta, vai ne? No bibliotekas jūs pa mūra līkām kāpnītēm uzkāpsiet galerijā. Galerijā atradīsiet mazas baltas durtiņas ar mazu atslēdziņu. Pēc tam pa stāvām kāpnēm kāpsiet, līdz atdursieties pie durvīm ar krampīti, tad iziet ārā terasē, un pēc tam atkal, kad nāksiet lejā, atkal krampīti aiztaisat. Nu, un tad tas ir tāds ceļojums, kur man šķiet, ka atcerās, kas paliek atmiņā. Ekspedīcijas noslēguma posmā pievienojās arī Laime. Kā nu ne, skats no torņa ir tā vērts. Skats, kas šeit pavarās, tiešām ir unikāls. Un man šķiet, ka tā vērtība tieši šī pārejas posmā ir, ka pašlaik nav veikti nekādi rekonstrukcijas vai atjaunošanas darbi, nav iekārtotas smalkas ekspozīcijas, bet pils ir tāda, kāda tā ir. Un ko vēl svarīgi zināt, Lielstraupes pils ir vienīgā celtne Latvijā, kur vienā ēka apvienota viduslaiku pils un baznīca. Kādreiz mēs visi straupieši domājam, ka tā tad ir kādreiz uzbūvēta skaista pils, un tad tā viņiem bijusi, Rozeniem bijusi kapela, bet izrādās stāsts nemaz nav tāds. Ir veidota pils un paralēli bijusi veidota baznīca. Tā ka tas stāsts vēl pētāms, kāpēc ir divas ēkas bijušas tik tuvu vienotrai, kā tās ir savienojušās, kāda tā dzīve te bijusi, te vienkārši jāsēž un jāraksta un jāpēta. Noteikti atbrauc un iepazīsti unikālo pērli Gaujas Nacionālā parka teritorijā. Jā. Uz tikšanos šeit noteikti vēl, jo pēc gadiem šeit būs interesanti atbraukt.